Čau! Mani sauc Anna Marija, un Rīga ir mana pilsēta. Tā ir pilsēta ar raksturu. Nāc, es parādīšu! Rīgā var mākslu atrast visdažādākajās vietās. Gan pagalmos, gan muzejos. Pat Rīgas mājas ir pilnas ar raksturu. Rīga ir strauja, un pa to var pārvietoties visdažādākajos veidos. Rīgā laiks skrien ātri, lai gan vienmēr var atrast laiku priekš pašamīt.